Čau, te Mārtiņš no Bits. Šoreiz pastāstīšu par tādu ierīci, par kuru mūsu platumgrādos ir vien retais dzirdējis. Bet no nezināmā nevajag bīties, jo ražotājs var būt lepns par paveikto. Ko tur vilkt garumā? Runa ir par Meizu uzņēmumu radīto MX4 vietālruni. Savā cena kategorijā šis telefons noteikti ir starp līderiem uzrādot lielisku sniegumu, galvenokārt pateicoties tā jaudīgajai specifikācijai. Tam ir 8 kodola procesors, kas lieliski tiek galā ar teju jebkuru uzdevumu, kas ir saistīts gan ar izklaidi, gan ar darbu. Telefons atbalsta 4G tīklu, kas nozīmē daudz ātrāku internetu. Turot rokā šis telefons ir gan ērts un iespējams sajust tā kvalitāti, kaut vai šī metāla maliņa. Tā rada nevien labāk nostrādāt dizaina sajūtas, bet arī lieliski izskatās. Telefons savos izmēros nav no tiem mazākiem, un ražotājs ieslēgšanas pogu novietojas uz tā augšējās malas, kas nav tā pati ērtākā vieta, jo parasti ar šo pogu gan atbuķējumu, gan arī nobuķējumu ierīces ekrānu. Tomēr, lai novērstu šo nebūšanu, Meizu izveidojuši ļoti ērtu ierīces atbuķēšanas veidu. Lūk, nedaudz novelc ar pirkstu pār izslēgtu displeju, un tas tiek ieslēgts. Vajag nobuķēt? Pietur nedaudz ar pirkstu šī aplīša, kas arī kalpo kā indikators par neatbildētu ziņu vai zvanu, un lieta darīt. Runājot par ekrānu, tas ir optimāli izmēru un ar gana labu izšķirtspēju. Ekrāns ir aprīkots ar Nega LCD tehnoloģiju, kas ne tikai paspilgtinās ekrānā redzamo, bet arī ļauj strādāt spožos saules staros. Krāzes būs bagātīgas un kontrasta pilnas. Telefons ir aprīkots ar pirmklasīgu 20,7 megapikseļu Sony kameru un divu toņu LED zibspuldzi, kas nodrošina izcils kvalitātes attēls pat tad, ja apgaismojums nav tik spožs, kā tu vēlētos. Priekšpusē iestrādāta 2 megapikseļu kamera.